Sveicināti sporta draugi visā Latvijā programma Hat-trick jūsu rīcībā. Šodien raidījumā. Tas viss, kam esmu gājis cauri bērnībā un tā audzināšana man ir savādāk, citādāk bijusi. Varbūt tas man ir devis arī sportā to, pēc kā es laik tiecos. Kad es ieķeros, tad es nelaižu vaļā. Tā kustība ir vienā plaknē, viņa vienkārši. Bet ja viņai iekšā ir šķidrums, tad tu, tavs ķermenis, nezin, kur nonāks tā bomba. Lēdz ir pilnīgi jau Nu ko, viņš noraksturoja ne jau tikai vienu vakar. Viņš noraksturoja visu sezonu kopumā. Lēkājam starp rindām un joprojām gaidām ciemos frizierus. Jā, nu, mans izskats arī par to liecina. Priecājamies par mūsu kamaniņniekiem, jo pasaules čempionātā, un tas ir pasaules čempionāts, mūsējiem dabūja divas medaļas. Šits piedalījās pie abiem gadījumiem, bronza divniekos un arī stafetē arī bronza. Taču kopumā jāsaka, ka kamaniņnieki šī jaunā paudze, ja neskaita šits, kas ir tā kā tāda vectētiņa, kas tur viņas došiem pieskat visu to bariņu, nu forši tās sajūtas. Tādā izpratnē, ka mēs redzam gan arī rezultātus, gan arī redzam attieksmes un tamlīdzīgi. Interesants ir treneru atzinums pēc šī čempionāta, ka meitenēm, nu tās ir dāmu konkurencē meitenēm jāmācās pareizi gulēt kamanās. Nu, tas ir tik mīļi, vai ne? Tā saka treners, un ko nozīmē pareizi gulēt? Nu, lai skatās uz vācietēm, lai skatās tur uz austrietēm, nu tur pareizi guļ. Nu, mēs arī tagad pie ekrāniem mēģinām saskatīt atšķirības, kā ir pareizi gulēt. Uz kamanām. Mums ir divi Eiropas čempioni. Pagājušā nedēļā par tiem kļuva Bai Bendik un Andrejs Rastergojevs. Tie ir tā sauktie maizes mači. Un kāpēc tie ir maizes mači? Pirms pasaules čempionāta no laika gala latviešu biatlonisti ir piešāvušies, ka viņi savus uzplečus var spodrināt tieši Eiropas čempionātā. Un kāpēc spodrināt? Tāpēc, ka konkurence ir mazāka, bet viņi pie tā nav vainīgi. Tā ir citu problēma, ka viņi nebrauc uz Eiropas čempionātu. Tāpat, piemēram, ja Rastergojevam ir 50 no pasaules 50-nieki, tikai 7 piedalās, it kā var teikt, tikai 7 piedalās Eiropas čempionātā. Pagā. Bet tie, kas piedalās, tie tak piedalās. Visi taču grib uzvarēt. Turklāt, kā jau esmu teicis arī agrāk, biatlonā ir tāda īpatnība, ka ne tikai jāmāk slēpot, jāmāk arī šaut. Un attiecīgi, ja Andrejs Rastergojevs un Baiva Bendik ir izdarījuši visu, lai būtu pirmie šajā konkurencē konkrētajā, tad uzvarēt jebkuros mačos, pat sētas mačos vai pagalu mačos, nav viegli. Pamēģiniet, nav viegli būt pirmajiem. Bet tādā veidā viņi arī nopelnījuši ir atzinību pie Latvijas Olimpiskās vienības katliņa un noliekot uz galda Eiropas čempiona godus. Jā, tas ir arguments. Ja tas viņiem palīdz sagatavoties pasaules čempionātam, kā arī apgalvo abi divi mūsu šī brīža Eiropas čempioni, un pasaules čempionāts būs teju, tad, nu, lai tad izdodas. Tas vēl lielāk prieka radīs mums visiem, kas jūt līdz šiem mūsu censoņiem. Miks Indrašs pārstāv komandu, kas no laika gala, nu, pat ne no laika gala pēdējos gados, tiek saukts par bāzes klubu. Jautājums tikai par kādas bāzes. Ja? Izlases noliekam malā, jo izlasēja un ar Dinamo tur maz sakar, bet tikpat labi tā var būt sakaņu bāze, tā var būt datu bāze. Nu, ārkārtīgi daudz bāzes pasaulē. Beisbola arī ir bāzes, kur izskrien cilvēki pa apeli. Ja? Bet Miks Indrašs pēc vienas no spēlēm ir teicis lūk šādas vārdas. Lēdz ir pilnīgi jau Nu ko, viņš noraksturoja ne jau tikai vienu vakar. Viņš noraksturoja visu sezonu kopumā. Taču, manuprāt, ka ir vērts tomēr uzteikt Pēters Skudru. Treners Pēters Skudru šajā sezonā, nu, viņš ar jūtam uzlabojas kopējo vārdu krājumu un izteiksmes līdzekļus, jo saprotiet, pēc katras spēles ir jāatrod kaut kāds citāts vai atziņa par to, kas ir noticis laukumā. Un parasti notiek tikai viena lieta – pārsvarā zaudējumi. Tātad, kas raksturo Pēteru Skudru? Nu, šie teikumi. Ja? Tātad, mēs pēc konkrētām spēlēm, kad esam zaudējuši, lūk, cik daudzveidīgi tas izklausās. Nav kauns zaudēt tādu spēli pret tādu komandu. Ja? Ar katru dienu mēs kļūstam, un mums ir jākļūst nedaudz labākiem. Šoreiz puiši spēlēja jau no mača sākuma, un komanda izdarīja visu, ko varēja. Taču, ja paskatāmies, cik vārdu gūšanas iespējas mums bija, štruns pa zaudējumu, cik mums bija iespējas, mēs sākām spēlēt labāk visās jomās. Visās jomās. Pēdējā laikā izdodas arī metienu realizāciju. Mūsu vārtos sakrita viss, kas bija iespējams. To saka Pēters Skudrs.
Un visbeidzot, viņš saka tā, čaļiem cepa nost par to, ka spēlē ar pašatdevi un nebaidās spēlēt un veidot momentus. Mēs šajā sakarā varētu teikt, paldies sētniekiem, ka viņiem tādu pašatdevu tīrot sniegu uz ielām. Ķirurgs Malacis nenokļūdījās. Laba pašatdeva, izoperējot kārtīgo aklo zarnu. Un kas tad tur vēl ir? Iedomājieties, hokejistiem pašatdevi. Jārunā par to, ka viņiem beidzot, ka viņi spēlē ar pašatdevu. Tā ir profesija, veči, ejiet laukumā spēlējiet. Jā, nu, ja trenerim, jā, bet ko tad treners var darīt? Trenerim, tas ir nu, pēdējais jā, alfabētā, vārdu krājuma alfabētā, kur viņš šaka, nu, tagad pa pašatdevu kaut kas jāpasaka, jā, jo viss pārējais ir noticis. Bet kopumā, saka, ir Skudra Malacis, jā, ir izturējis šo sezonu, lai gan te vēl dažas spēles ir, bet kopumā nu, nebija viegli, jā, nav viegli, jā, tur zaļas pēc zaļa, bet teikumi veidojas ar emocijas. Nu ko, pilmēnes iespaidā Rezeknes mērs ir pateicis, ka viņš arī domā tieši tāpat kā Mārtiņš Bondars, ka Rezeknē vajadzētu rīkot pasaules hokeja čempionātu. Patiešām pagājušajā nedēļā bija labs pilmēnes. Taču pagājušajā nedēļā pie mums viesojās arī Starptautiskās hokeja federācijas amatpersona. Nu, mūsu cilvēki tā kā apčubināja, taču prombraucot IHF cilvēks, teica tā, palika vēl daži specifiski jautājumi, uz kuriem IHF gaidīs atbildi šodien, pirmdien, šajā pirmdienā, no Latvijas puses, gaidīs atbildi. Viņš tā kā daudzskaitlīs saka, gaidīs atbildi uz vairākiem jautājumiem. Principā jautājums vienkārši, ja, cik Latvija miljonus atvēlēs šim čempionātam, jo ja kādam ir nauda, tad to pasākumu rīko, ja nav, tad IHF meklē tos, kuriem ir nauda un stāstīt pasaks to, ka IHF šajos bada laikos paši kaut ko tērēs, tas ir ārkārtīgi naivu. Un visbeidzot Dallas Mavericks, stāsts ir par zāļu komplektiem, tad ir motorzāļis, ir fuksīts, ir vesels gaters, viņi tur ir sakrājuši komplektu, tad tie ir zaudējumi. Un kā jau tādās reizēs ir nemieris, jo mūsējais, mūsu galvenais puika Kristaps Porziņš tur spēlē, un mēs skatāmies, kas notiek, Kristap, kā tur kā. Bet Dallas Mavericks jums ir jāatcerās, tas ir stāsts par Luku Dončiču, un tāds tas būs līdz viņa karjeras beigām, jo viss ir pakārtots tieši viņam. Šis ir viņa karjeras trešais gads, komanda, treneri, vadība skatās ar baltiem simtiem, kā viņu apčubināt, kā nenodarīt pāri, jo vasarā piedāvās lielo līgumu, un lai tik Dončiču nezdomā kaut ko citu, jo tur var izspēlēt dažādas kombinācijas saistībā ar kolektīviem līgumiem, ko spēlētāji var darīt un tamlīdzīgi, un ja ir nemierā, tad var tur atkal demaršu veidot, bet labi, šobrīd Dončičs spēlē tā, kā viņš māk, viņš ir izcils saspēles vadītājs, viņam ir izcila meistarība, no 14 gadu vecuma viņš ir pieaugušo basketbolā, attiecīgi mēs varam teikt, diez vai viņa raksturā kaut kas mainīsies, diez vai viņa spēles manierē kaut kas mainīsies, un kopumā, nu kā viņš spēlē tā spēlē, un ja komandai nesokas, tad nu, lielā mērā, ņemot vērā, cik daudz viņš ir ar bumbu, nu, viņam jāpaskatās ir spogulī. Taču kopumā komanda ir ļoti profesionāla un ir ļoti pacietīga, un nu, līdz brīdim, ka nesokas. Un pagājušajā nedēļā tāds brīdis pienāca, pret Utah Jazz divreiz dabūja par īkli. Un tad pirmajā spēlē, pēc trešās trešdaļas, bija situācija epizode. Mēs parādām tagad fonā, ir epizode, kurā pārtraukumā spēlētājs Soliņš, Dallas spēlētājs Soliņš ecējās, kapājās Josh. Josh uzbrauca augumā Josh Richardsons, es tā kā runāju tā kā pa sievu uzbrauc, bet nu labi, Josh Richardsons uzbrauc kārtīgi augumā Dončičam. Dončič ārkārtīgi kaislīgi atbild, tādu mēs nebijām redzējuši ar Dončiču, ka viņš tā ārdās uz soliņu, ka viņš grib, nu, kad, nu ka, ko jūs man te apvainojat, jo varēja nojaust pēc ķermeņa valodas, ka Josh Richardsons saka, klausies, tu zini, ka vispār basītīs pieci spēlē laukumā, kad ir vēl dažas situācijas, kurās tu var arī iedot citiem bumbu, jo, nu, kā ir, ja tu uzbrukumā pēdējā mirklī iedod foršu piespēli un tā piespēle ir eleganta, nu lielākā daļa jau nav spējīga ar savām smadzenēm to sagramot tā uzreiz, jo tev ir rokas sākt ricēt, jau nekādu citu variāciju nav, ir jāmet, jāgrūž, tā tie ķieģeļi krīt. Nu, mūsējā šajā ziņā ir liels izņēmums, es domāju, Kristaps Porziņš, jo viņš māk realizēt šādās situācijās augstasenīgi, taču pieminot šo te pašu epizodu, kuru es norādīju pagājušajā nedēļā, kur uz soliņu sākās ecēšanās, Kristaps Porziņš tur nav klāt. Viņš saprot, nu, cik viņš var tur ņemties,
jābūt profesionālam, viņš sēž tur tālāk uz soliņa, uzvilc skrekliņu, uzvilc arī masku, nu un ko, nu un gaida, lai komanda izrunājas, un tad es izdarīšu laukumā to darbu, kas jādara, jo, ja kāds saka, zin kā, šie pa lielu nav tur spēlē, viņi visi pa lielu nav tur spēlē, tur var jau teikt, ka viņi visi tur ir pārmaksāti, bet tajā pašā laikā, vai tad viņi spieda naudu no saviem īpašniekiem, no savu klubu saimniekiem, nu nē, taču tad kāds viņiem par to maksā, tāpēc pārmest atkal vienam vai otram vai trešam, ka cik tu daudz saņem un cik tu daudz atdod, nu, nē, mūsējais ir nopelnījis. Un visu izdarīs ir pareizi. Šobrīd, kas notiks ar Dallas komandu? Nu, paskatīsimies, kā viņi pārvarēs šo īpatnējo laiku, kurā faktiski Luka Dončičs nu, varētu tagad atrast savu pielietojumu NBA laukumos, jo tas, ka viņam sanāk savāk triple-doubles vai double-doubles, to viņš izdarīs un to viņš var izdarīt vēl nākamos 10 gadus mierīgi. Bet kā panākt to, lai vinnē komanda? Nu, tas ir viņa rokās. Un starp citu mums patīkam arī Kristaps Porziņa rokās. Un tagad skatāmies raidījumu. Labvakar, mīļie skatītāji! Šīs nedēļas raidījumā mums ciemos ir Nauris Miezis. Un kā ierasts, es iesildīšu ar ātrajiem jautājumiem. Čau, Nauri! Čau! Vai tu esi gatavs? Protams, vienmēr gatavs. Basketbols vai makšķerēšana? Ui, jau pirmais. Basketbols. Tomēr pēdējais cilvēks, no kura saņēma izziņu? Nu, es pat nezinu īziņas, mēs vairs nesaču to. Koncentrējies? Domāju. Ā, no Armanda. Aha! Seriāli vai filmas? Filmas. Kāds ir tavs firmas ēdienas, ko tu var pagatavot? Tostermaizes. Kāds ir jūsu komandas mīļākais laika pavadīšanas? Akmeņš šķērs papīrītes spēlējot. Tiešām? Jā. Kurš ir čempions? Es. Protams. Serbi, vēmiens jau nāk, vai mēs jums parādīsim? Vēmiens nāk. Mīļākais sports pēc basketbola? Makšķerēšana. Pagulēt vai patrenēties? Pagulēt, noteikti. Un vai kaut reizi šajās atbildēs tu esi samelojies? Nē. Labi, tad es tev ticu un sūtu tev pie Armanda Pučas. Paldies. Mūsu viesis no pasaules rangu augstākajiem plauktiem. Nauris Miezis. Sveiki, Nauri. Tā, ko es tev varu nosaukt? Sezonas MVP. Tad pasaules rangā tur nu, paaugšu ganies. Ja. Komanda uzvar. Stāsts ir par 3x3. Bet, vecīt, es esmu labākais savā ģimenē. Akmeņš šķērs papīrs. Aiziet. Tā, akmeņš šķērs papīrīt. A, tu gribēji 1, 2, 3? Jā. Aiziet. Akmeņš šķērs papīrīts, 1, 2, 3. Nu, es... Jā, viens. Tu esi tiešām labs, bet es gribu parādīt to, kas tavu sezonu izdaļoja kopumā, jo viens ir basketbols, bet pavisam kas cits, kad cilvēks nolēmja iet tautās. Un nu, tās bildes. Un, zin kā, var aizmirsties. Paraksturo mazliet šo situāciju. Tu aprecējies. Jā. Šovasar. Jā, septembrī. Gads ir, tas ir kāds šovasar, pagājušā vasarē. Gads ir bijis ļoti dīvains, un tu tomēr atradi iespēju, atradi laiku. Tāds skats, kas tas ir? Kas tā ir? Kas viņa ir? Tā ir mana sieva, jā. Marita, tagad ir Mieze. Jā. Un jā, saistībā ar kāznām runājot, mēs gribējām atrast laiku vasarā, lai aprecētos. Noteikti tā ir vasara, ko mēs gribējām, un mēs atradām tādu brīvu logu, kurā mums bija iespēja, un varbūt tās bija tādas ātri plānošanas kāzas, bet savu ieguldījumu mēs veicām, un skaistā vietā, apšu ciemā, mēs arī aprecējāmies. Tas ātrums ir saistīts ar to, ka tev nav laika vienkārši, tā? Jā, jo man ir turnīri, un es nezinu, kad tie turnīri parādās, jo bija tāda sarežģīta situācija, kad tie turnīri atceļās, tad parādās, un man bija jāsako līdzi, un es nolēmu, kad es precēšos, un bija tā, ka nedēļa pirms kāzām es pat nebiju mājās, es biju turnīrā. Jā. Jā, un es atlidoju mājās, un tad pāris dienas pagatavojos kāzām. Un... Bet pa kuru laiku tad tu atradi viņu? Tad kur ar varēja pietrūkt laiks? Atradis viņu jau 4-5 gadus atpakaļ. Un... Tad ir kāds 4 vasaras esat cerējušies? Jā. Jā, tā doma. Jā. Iepriekšējo vasaru varbūt vajadzēja, jā? Nu, es biju aizbraucis ceļojumā atpūsties ar sievu pēc iepriekšējās sezonas smagās, un
Un es nolēmu, ka es tur viņu bildināšu. Un tas process bildināšanas, jo nu, tas ir dīvaini. Nu, labi, es nerādīšu šeit zobu klapie, bet kā tas notika? Tas notika Puerto Rico. Klusā pludmalē, kur mēs sauļojāmies un baudījām skaistu laiku. Un tad es aiz uztraukumu gaidīju, kad to īsto brīdi veikt, to pirmo soli spert. Un tad es nolēmu un es nometos uz ceļu. Jā, teicu, vai tu nebija nekāda trika ar to, ka tu ēdienā tu kaut kur... Nē, bija tāds maziņš, kad mēs, es teicu, varbūt pavingrojam bišķiņu, jo mēs tā... Jo viņi taču ir arī... Viņi ir sportisti, treneri, jā, un viņai ļoti patīk trenēties. Un viņi sāk vingrot? Un mēs kopā vingrojam, un tā kā mēs beidzam vingrot, un tad es tā kā nometos uz vienu celīšu, un... Tu ar vingrojumu laikā tu domā, kā tā? Jā, es biju ļoti uztraucies, un... Jā. Man tas gredzens bija aizgurējā kabatā peltšortos, un beigās, ka es nometos, viņi nevar dabūt ārā to gredzenu. Viņš ir tur iesprūdis, un es tur ņem, un viņi stāv, viņi saka, ko dar? Un es vēl kādreiz saku, un tad es saku tos vārdus. Ai, un arī daudz baldieniņu, paldies, lai viss tas izdodās. Paldies. Bet labi, ķeramies klāt tagad šīm divām bumbām. Divas bumbas kāpēc? Tāpēc, ka tas 3x3 tā nav matemātikas stunda, kā kāds domā. 3x3 basketbols, man gribas teikt joprojām streetbols. Nezinu, kāpēc, netiek vaļā no tā, bet tas nav tas pats. Tas varbūt ir ieradums no veciem laikiem, kad bija tiešām tā, viņi arī sauca streetballs. Bet atšķirība? Tagad tas varbūt bija bijals un bez tādiem, kas saka, bez noteikumiem kādiem. Tagad ir 3x3 noteikumi, tur viss ir tāds... Bez kortiem, kā saka. Jā, bez kortiem uz asfalta. Tagad ir tāds, viņš ir jau profesionāls kļuvis un oficiāls, un tad varbūt tāpēc arī saka 3x3 basketbols. Mm-hmm. Un bums divas, tāpēc, ka mēs parādām atšķirību. Nu, jūs jau noteikti neredzēsiet uzreiz, bet šajā rokā man ir bumba numuri 7. Jā? Jā, 7. izmērs. 7. izmērs. Ar šo metu porziņas. Jā. Jā? Jā. Un šo metu miezis. Jā. Un tas ir numurs 6. Jā, 6. izmērs, bet svars ir abām vienāds. Ok. Nu, labi, jā, snaiperim kā ir piešauties? Ir... Zin kā, varbūt tad, kad pāriet no 7. uz 6. Nu? Tad varbūt liekas, ka baigi viegli nu, šaut, bet tad, kad esmu pieredzis pie 6. un tad es kādā treniņā paņem 7. man liekas, ārprot, cik viņa ir milzīga. Nu tā, kad starpību es jūtu lielāku, kad es pārēju no 6. uz 7. nekā varbūt bet tas no nozīmē, ka akademiskajam basim jāsaka ir ar Dievs. Nekāda treniņa procesa. Ko? Nu, varbūt ne ar Dievs, varbūt gan jau kādu dienu es atgriezīšos 5-5 basketbolā. Amatieru līmenī, jo mīlestība jau pret basketbolu nepazīst. Protams, nu, tas tā ir kopēja lieta, līdzīgs sportlietis, bet es tomēr 3x3 gribētu saukt par nežēlīgāko sporta spēli, nežēlīgāko sporta spēli. Varam tā? Viņa ir ļoti agresīva. Nu labi, okay, reikbijs tas ir viens zonas, bet ko mēs neredzam? Ko skatītāji neredz? Kas jums tur notiek? Mēs regulāri dabūnam pa degunu, pa zobiem un traumas. Sieva vispār brīnās pēc katra turnīra, kas atbrauc man visam muguri saskrāpēt zilumos un tādas lietas. Varbūt tiešām tie video. Tur tas ir divdomīgi. Jā, zin. Jā. Tāpēc mēs sakam, kad lai apstās kārtīgi video, ka mums tiešām tur sit. Skrāpē, jā, tas nav. Tā, ka tiešām, jā. Varbūt tur spēles, kad skatītājs skatās, viņi tur nepaman, bet tur tiek dabūts traumas pamatīgas. Mhm. Tā zoba aizsargi, tas normālā basī tu nelietoji, jā? Es nelietoju, nē. Jā. Bet līdz es tiku 3x3, es bieži vien dabūju pa muti un tad, kad es vēl uzliku brekets, jo tad vēl vairāk es dabūju pa mutu, un tad man visu laiku tur asiņoja, un es sapratu, kad kad noņēmās brekets, es sapratu, kad man ir vajadzīga kapa, jo tas sports ir bišķiņ tomēr nežēlīgāks nekā 5x5 basketbols. Ja. Jūsu sporta veidā ir sadalīts arī kaut kādu policistu pienākumu, jo kādam ir jābūt arī komandā, zin tādam, nu, nenāc klāt, tev būs saruna ar šo. Mums ir fāters, Agnis Čavis. Fāters? Ah, nu labi, pierējais, tad es pateikšu, ja, ka tomēr 3x3 tas nozīmē ne tikai Naurs Miezis, ja viņi jāspēlē ir komandā. Tātad mums ir Edgars Krūmiņš, iesaukā? Ufķi, automāts. Automāts. Agnis Čavars? Fāters. Fāters. Kārls Lasmans? Batmans. Batmans. Nauris Miezis? Robins. Robins. Un mums ir vēl viens mazais Robins, Arturs Strēlnieks, jā? Arturs Strēlnieks, jā. Nu, kas, viņš ir, kas viņš mums ir? Streļs? Dzels, ok. Lūk, šīta mikrokomandiņa, jā, spēlēt var trīs laukumā, mainīties var viens, jā? Un Arturs Strēlnieks mums ir tā kā tā nolikts. Rotācijā. Jā. Rotācijā, ja nu kādam kaut kas gadās. Jā. Tā, atriežoties vēl pie noteikuma, lai cilvēki saprast, kas ļoti interesanti, tas, kurš sāk spēli, izmet monētu. Jā, izvēlēt. Kā tenisā. Jā.
Ja? Jums ir kaut kāda aizsprieduma šajā sakarā? Zin kā, tu ej pirmais vai mēs sākam tā vienmēr? Mums iet vienmēr Agnis to lozi spēlēt, bet cik smieklīgi tas ir, viņam ļoti bieži neveicās tajā monētā. Viņš var mēst vai nemēst? Jā, un Čau. Vienmēr pretinieks izvēlās, vai viņš grib uzbrukumā, aizsardzībā. Bet prioritāte vienmēr izvēlās uzbrukumu, visas komandas, bet ir bijuši tā, kad izvēlās aizsardzību. Arī top komanda Novisāda pret mums bieži vien izvēlās aizsardzību. Sāk uzreiz aizsardzību. Jā. Kāpēc tā? Ar nodomu, ka būs laikam neizšķirts, lai var vēl pagarinājumā sākt. Bet Agni, jūs sūtat, tur nav variantu, tur nemainīsiet to. Jā, mēs nemainīsim. Pagaidām, kamēr mums ir labi rezultāti. Kāda jums vēl aizspriedumi šajā sakarā? Vispār kopumā savas mikrokomandas sakarā. Ja, to daram, to nedaram, ēdam, nēdam, ja, nezinu, tur... Sauls lēkts vai riets vai ejam ātrāk gulēt vai ceļamies tikos. Es nezinu, varbūt mums nav tāda baigētie tur kaut kā. Krekli? Mazgājiet? Jā, protams, jāmazgāt. Nu, smirdēt jau nepatīk. Jā. Bet kaut kāda tāda rituāla vai kas, nē, mums nav. Ok. Vēl viena lieta, kas ir jūsu disciplīnā, ir treners. Treners arī kā tenisā. Tikai treniņa procesā var konsultēt, tad, kad sākās spēle, čau, un no tribīnas pat nedarīs kliegt, ja? Jā. Viss, nekāda varianta. Jāuzsver, tas, ka treners ir Raimonds Feldmans. Jā, Raimonds, jā. Jā, bet jā, tāda ir noteikuma 3-3 basketbolā, kad treners vispār nevar iesaistīties nekādās komunikācijās, pat arī sēžot no tribīnēm. Bet ja viņam ir kaut kāds nu, signāls sarunāts kaut kāds? Ir jau jā, kad bieži spēles situācija kaut kāda, es paskatos arī uz treneru un tad kaut kādu žestu viņš parāda. Viņš parāda. Bet, nu, piemēram, jā, bet ja tiesnes ierauga, viņš uzreiz izrāda brīdinājumu un kas kaut kāds tehniskā piezīme. Un metieni. Un jā, viņam pretnieku komandai metiens un paliek bumiņiem. Tā varbūt tādos izšķirošos brīžos tas diezgan ir sāpīgs. Un vēl mums jāsaprot, ka 12 sekundes ir uzbrukumā. Jā, ja? 12 sekundes. Un tad, ja tu tajā laikā neko neizdari čau, tur, un tas viss notiek nepārtrauktā skriešanā. Un 10 minūtes jā, spēlēm. Tas ir, nu, es kā es salīdzinātu, tas ir sprints. Sprints. 5-5 basketbolu, tas ir maratons, mums 3-3 tas ir sprints. Jā. Un faktiski, kas tiek nolikts malā, ja salīdzinām tagad, piemēram, kaut kādas taktikas, zin kā ir ištuko lielajā spēlē, lasīšu tur, ja? Un tad ir šī, kas tiek nolikts no lielās spēles automātiski malā, kas nekad nenotiks 3x3 gadījumā? Tas basketbols vispār ir gudra spēle un bez sadarbībām, bez taktikām nekur. Un vienkārši 5-5 basketbolā varbūt tās taktikas ir... Sadarbības ir garākas, ilgākas. Mm-hmm. Mums viņas ir jāveic īsākas, asākas un tādas lietas. Nu, es neesmu redzējis, ka jūs tur ceļat rokas gaisā, rādu. Jā, nu mēs, tur jādargā ir. Mēs runājam kombinācijas. Mēs tur, ne, bet mēs cenšamies, jā, pirmās 5 sekundes veikt sadarbību, ja nav, tad ir improvizācija un individuāla meistarība. Un cik jums ir tādas kombinācijas? Mums ir ļoti daudz. Mēs katrā turnīrā rotējam tās kombinācijas. Ir bieži tā, ka mēs kādā turnīrā pat speciāli neizmantojam to kombināciju, lai atstāt citam turnīram. Vienkārši pataupa kaut ko? Jā, jo mums trenerim ļoti patīk zīmēt kombinācijas. Viņš ir rukātājs. Jā, viņam ļoti patīk zīmēt kaut ko jaunu iedot mums. Un mēs tikai, trener, varbūt šito gan nevajag, pat daudz jau ir. Trener, mēs to nevaram atcerēties vairāk. Jā, jo ir bijis tā, ka mums parastā kombinācija, mēs sakam, spēlējam to, Edgars saka, es esmu aizmirsis, atvainojos, mums ir pārāk daudz. Klausies, bet es neticu, ka jums no kombinācijām nosaukumu, ja jums ir šādi vārdi katram iedot, kādi ir podīgākie? Podīgāk? Jā, ar kādu kombināciju jūs gribat paņemt olimpiskā spēļu kvalifikāciju? Mums, nu, piņemsim, sauc tos nosaukums. Kas jums tur ir? Vecenes. Vecenes? Jā. Paga, stop. Te mums būs sanāks mēsli. Paga, vecenes, kurā brīdī tas sanāk? Tas ir izspēles manieri kā 8. martā ar ziediem? Ko tas nozīmē? Nē, tā ir vienkārši sadarbība, kuru spēlēja viena komanda, man liekas, ka serbi. Jā, un mēs no viņiem paņēmām, bet... Viņi kā komanda spēlēja tādu tikai, nu, čīkstēvis. Ņaudētāji. Jā, ņaudētāji. Un tā. Un tad tur kaut kāds tur viens tur nosauc, viņus tur Kārlis vai kaut ko tādu. Un tad, jā, mēs no tās komandas paņēmām, nozagām to kombināciju, bišķiņu apgreidojām. Un kombinācija vecenes. Jā, vēl kāda? Mums ir durvis. Kas tas? Tas ir firmas gājiens mums ar Lasmani, kur viņš pa galu līniju aiziet un es viņam iedodu piespēli. Viņš ieliek naukšu, domāju, ļoti daudz redz. Jā, tas ir skaisti. Domāju, bet tur piespēli arī jāmāk iedod. Jā, protams, tur ir sākumā jau pirmā piespēle jāiedod. Jā. Pārējais jau tikai jāizdara. Jā, durvis. Vecenes durvis, kas vēl? Tad mums ir pieci, mums ir ufķis. Tieši ufķis konkrēts, tas ir par... uz krūmiņu tieši kombinācija. Krūmiņu vārdā nosauktā kombinācija. Jā, vienkārši tieši uz viņu tā ir. Ufķis šansē. Jā, vēl? Tagad jāatceras pieci. Krekls. Krekls. Jā, divi. Mhm. Tā kā
Nu, ir tāds. Okay. Ir daudz. Labi. Tad vēl man uz galda ir zeķis. Ja? Kas ir ārkārtīgi interesanti? Un es nebiju ar to ticis skaidrībā. Tu saki, melns zeķis, tas ir obligāti. Kur obligāti? Kapličā? Nē, skaties. Jums ir jāvalk kā melnas zeķis? Jā. Obligāti? Jā. Pasaules tūrē FIBA 3x3 ir obligāts noteikums, kad ir jāvalk melnas zeķis. Nedrīkst spēlēt ne ar baltām, ne kaut kādām tur vēl krāsainajām. Obligāti ir melnas zeķis. Tu esi sapratis, kāpēc? Es īsti nezinu. Es neesmu jautājis. Vienkārši, ko mums liek, to mēs darām. Mēs esam kāpātāji. Jā. Un kā ir ar bumbām? Jā. Jūs savas bumbas arī varat tur pamest vai organizātori gaida? Un... Mēs, protams, neņemam līdzi savas bumbas, tāpēc, kad lidojumos tas ir diezgan neērti. Nu, pareizi. Jā, tur visu nodrošina organizātori un arī pirms katras pasaules tūras mums iedod somu, kur iekšā jau ir tās pašas zeķis un tā kā rūpējās labi par mums, bet kāpēc melnas zeķis, nezinu. Jā, tas ir atšķirās, varbūt 5x5 basketbola, kas ir ierasts vilkt baltas zeķis. Jā. Bet par šiem gadiem, faktiski tagad jau to var teikt 4-5 gadi jau, ja ne? Ritīgi rukā. Jā, 4-5 formātā, vai ne? Kā transformējies ir šī disciplīna vai šis sporta veids, kas ir salīdzinot ar tiem, nu, pirms 4 gadiem, kas ir tur nav vairs un tagad tas ir, jo to noteica pati dzīve un tāpēc, ka tie turnīri sāk veidoties olimpiskais status un tam līdzīgi. Kas tagad ir? Nu, kas atmira? Es teikšu tā, ka tad, kad mēs aizbraucām to Eiropas čempionātu spēlēt, mēs nezinājām, kad vispār tādas pasaules tūras notiek. Mēs tiešām nezinājām. Mēs domājām, ka tikai tāda notiek getiņā, tāda 3x3 tūra, tāda parastie. Bet izrādās, šī pasaules tūras jau ietkoda 8 gadus izrādās. Mēs par tādām nezinājām. Un šie nezināja par jums? Jā, un mēs labi nostartējām Eiropas čempionātā un... Mēs sākām saprast, ka mūsu aicina uz turnīriem, uz challengeriem pasaules tūras izrādās tādas ir. Un, bet kas ir atmiris no sākumiem? Es, nezinu, es domāju, ar kaut kādos elementos noteikumu ziņā kaut kas mainījies. Mainās katru gadu, ir tādas nianses, jā, es arī domāju, 5x5 arī basketbola mainās katru gadu, tādas nianses mainās noteikumi, jā, bet es domāju, ka līmenis ir audzis ļoti, ļoti, jo profesionāli basketbola, tu redzi atpazīstams spēlētājs, kas spēlē 3x3 basketbolā, kas spēlēši 5x5 profesionāli. Un tiesneša loma, jo tiesneši ir? Tiesneši ir, jā, tiesneši ir. Nu, viņi tikai tā apmēram, tā, nu, okay, veči paši tiekat galā vai tur ir? Nē, tur grūti ar tiesnešiem ir kaut ko iebilst, viņiem viņi ir... Viņi stingrāk nekā? Viņi stingrāk, jā. Akademiskajā? Un to es grūti teikt, bet nu, viņiem ir grūti, kā kaut ko bišķi tev neapmierina, viņi uzreiz tev soda, viņi tev saka jā. Tehniskā piezīme. Uzreiz. Nevajag sprēgāt, jā? Jā, tā, ka nu, viņi uzreiz ieliek, noliek tev vietā un okay. Pieliek pie vietas, bet... Jā, okay. Mums arī latvieši bija 3x3 kaut kādā tiesnešu tur aprindās. Jā, bet es tik sapratu, tad tagad atkal jā, kaut okay. Kur noslīgi. Nu jā, jūs tiesnešu noliek pie vietas. Mums pie vietas savukārt noliek reklāmu. Paskatāmies. Tas saucas tā neiromuskulāra adaptācija. Jā, ka tavs ķermenis ir gatavs dažādām kustībām, dažādās plaknēs neparedzami. Jā. Ja tu esi augšā apritē, tad tu vari nopelnīt. Tad tu vari, tad man piemēram nācās izvēlēties starp darbu un 3x3, jo es nevarēju apvienot. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bezcerīgs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt. Jā, es biju ļoti uztraucies. Man tas gredzens bija aizmurējā kabatā peltšortos. Un beigās, ka es nometos, viņi nevar dabūt ārā to gredzenu. Viņš ir tur iesprūdis un es tur ņem. Un viņi saka, ko tu dari? Vēl kādreiz ir, tad es saku tos vārdus. Ja kādam ir nauda, tad to pasākumu rīko. Ja nav, tad IHF meklē tos, kuriem ir nauda. Un stāstīt pasaks to, ka IHF šajos bada laikos paši kaut ko tērēs. Tas ir ārkārtīgi naivi. Mēs turpinām sarunu ar Nauri Miezi. Es gribu teikt pasaules labāko 3x3 basketbolistu. Ko tu saki šajā sinkrā? Nu, patīkam jau ir, ka tā saka. Un tu nepiesarki. Jā, tad tu apzinies. Patīkam tas ir, jā. Es domāju, ka katra basketbolista sapnis ir būt labākajiem pasaulē. Jā. Jā, tas ir patīkam un liels gods. Liels gods. Kā var par tādu kļūt? Nu, kājas tās pašas divas, rokas divas, galva, viss. Kas ir unikālais šajā basketbolā? Jo tur redzams, ka garu cilvēku, un tādu jā. Garu nav. Tur nav, garu nav, vai ne? Nav. Ir bijuši nu, komandas, kuras... Līdz kādam izmēram jūs tur tā kā redzat, ka tur ir jēgas šito audzināt puiku vai... Tā, nu, konkrēti tur izmēram varbūt tur nav konkrēti tur 207 un tā viss tā nav. Nu, protams, ir gari spēlētāji, kur ir kustīgi un labi. Un
bet mēs neesam gara komanda. Mums jaudai jābūt, masai jābūt? Jābūt ļoti lielai enerģijai un nedrīkst padoties nekurā, nevienā brīdī. Nu, tādam kapātājam, jābūt kapātājam, zemniekam, es kā teiktu. Es uzreiz teiktu leišu. Jā. Pirmais galvām nešaujas. Tāpēc jau arī viņi ir arī augšā tur aprindās. Nu, letiņi. Nu, jūs tur tu man teici pirms tām, jā, pirms reklāmas, ka paši nezinājāt un jūs nezināja. Un tad jūs ienākat, atverat durvis. Jā, un uzreiz, un tur nav tā, ka jūs klauvējat, jūs uzreiz maucat iekšā. Jā, mēs. Jā? A, kā tas fenomens veidojās? Jums tas bija tā sakritība vai? Nu, noteikti ir jāsaka, ka veiksmes faktors arī nostrādāja. Nu, kad mēs tur iemetām varbūt svarīgus metienus vai kaut ko tādu, bet vienkārši veiksmīgi salika mūsu četrus spēlētājus kopā, nu, kā radās uzreiz ķīmija. Un, un katrs no viņiem ir tiešām, nu, es zinu, ka Kārlis, viņš ir ļoti neatlaidīgs. Viņš ir kapātājs, viņš ir nu, tāds darba. Nu, neatlaidība laikam visiem ir, jā? Ne? Nu jā, laikam, jā. Agnes ir arī, viņš ir strādātājs, bet viņš tāds mierīgs, nosvērts un tāds. Es kurš vienkārši, kuram riebjās zaudēt. Nu tāds, un tad viss tur tā saliekās, nu, tā arī tā ķīmija un pulkstenītes šveici strādā. Mm-hmm. Nu, ja tā jādod padomas ir puikam kaut kādā brīdī, tur jāatrod kaut kādā mirklī pārliecība sevī, ko es te lielajā basī labāk jālaiž ar uz to pusi, kas ir 3x3. Ir kaut kāds, nu, tavuprāt, vērts kādam vecumam pievērs uzmanību? Es neteikšu, ka, ja tu esi labs 5x5 basketbolā, tad tu arī būs 3x3. Automātiski. Tā nebūs. Ir pierādījusies jau viena komanda, kas tika savākt labiem LBL spēlētājiem, kur aizbrauc uz Lietuvas turnīru. Mēs bijām divas komandas aizbraucām. Un tie labi spēlētāji, labi, es viņus pazīstu. Un, viņi netika no grupas, viņiem diezgan švak gāja. Protams, viņiem vajadzēja kopā uzspēlēt, viņi nebija spēlēt, viņi tā arī salikt un startēja, bet nav tā, ka labs 5-5 basketbols būs labs 3-3 basketbols, noteikti tā nebūs. Mm-hmm. Kas notiek šajos te, nu, tagad saka burbuļos, ja, bet jums tie burbuļi jau, nu jā, jums ir tāda sava kopa, ja, sava kopa ir bijusi vienmēr. Ja mēs tad paskatāmies no Saudi Arābijas fragmentiņa, un arī tā ir tāda vēsturiska spēle, un tas ir tūras uzvara kopumā, un tam līdzīgi tas metiens pēdējais, bet kas tajā burbulī mūsdienās tagad notika, kur jūs tur dzīvojat, kas tas ir, kā jūs varēja savākt visus kopā? Jā, notika iedegs turnīrā. Jā. Dohā jau arī bija burbulis, bet šeit jau bija tāds viss tād jau nopietnāk. Mums bija atvēlēta visa viesnīca uz mums visām komandām. Un no viesnīcas, es nezinu, cik tur kaut 50-100 metri, bija jau izveidots parks. Mm-hmm. Norobežots parks, kurā tikai varēja tikt 3x3 basketbolisti un visi tie, kas organizē visu to. Un ārā jūs ar tur nevarējāt? Mēs nedrīkstējām stāvēt. Mēs vienkārši nedrīkstējām izmantot ne viesnīcā baseinu, ne svaru zāli. Mēs istabiņā vingrojām. Publiskie pakalpojumi aizmirst? Nekas pilnībā kā. Bet klausies, tur var sajūt prātā? Nu, tā arī bija. Mēs vēl vispār, es nezinu, vai mēs to darījām pareizi vai ne. Nu, ja reiz vinējām, tad jau varbūt pareizi. Mēs aizlidojām daudz ātrāk nekā citas komandas. Mēs domājām, ka tur patrenēsimies. Bet aizlidot tur mēs uzzinām, ka mums ir 3 dienas jāsēž istabiņā. Es nevarēju aiziet līdz Lasmaņa istabiņai. Jā. Mums bija jāsēž savās istabiņās. Mums nesēdien. Kurš kontrolēja? FIBS vadība, kas tur jau arī. Ja gadam jau pārkāpt, nu sūdu kontrolē. Nu jā, nu zin kā negribam tur. Protams, uzprasīties tad tur. Jā. Un tad mēs tikām ārā, tad bija tikām uz kaut kādu vienu zāli, kur mēs uztaisījām treniņu ar vietējo komandu. Bet tā kad kā mēs bijām ieplānojuši, tā nesanāca. Jā. Sanāca dzīvoties pa viesnīcu. Nu, tur bija tādas dienas, kad pa dienu rāvu 3 dienas. Nu, tas taču traki bija. Vai cik dienas sanāca kopā beigās? Mēs tur bijām 8 dienas ātrāk. Smagais variants. 7 dienas ātrāk. Smagais variants. Klau, nu, parasti zin, kā Saudi Arābija uzreiz šeihi prātā. Jā. Varbūt tur varēja kādu sponsoru atrast. Šī jau arī tādi, zin kā, nu, labvēlīgi attiecās pret izklaidēm. Viņi jau paši ar tur tribīnēs sēž. Jā, tur bija šeihi tribīnēs, kas varēja nopirkt vietu tieši tur skatītājiem. Bet jā, mēs par to runājām, kad būtu forši iepatikties kādam šeiham, kādam sponsoram. Kā to varētu izdarīt? Kā varētu iepatikties kādam sponsoram, jā. Jo pagaidām mums sponsoru nav un veiksmīgs sadarbība būtu veiksmīgs. Kas ir jūs tā komandiņa bez tā, ko mēs nosaucām, tad jūs spēlētāji, treneris, fizioterapeits noteikti? Jā, Oskars Urbanovičs. Tā arī ir laikam, kas izmainījās šobrīd ar to, ka jūs iekļuvāt Latvijas Olimpiskās vienības sastāvā un nāca klāt arī šis fizioterapeits, vai ne? Jā. Mums tā kā viņu piedāvāja un mēs tā kā sākām strādāt kopā. Forš Džeks, kurš vienmēr grib strādāt ar mums, vienmēr ir gatavs braukt uz jebkuru turnīru mums. Protams, viņam tur ir jāstrādā ar citiem olimpiskiem vienības sportistiem, jāsadala laiki un tādi. Kas vēl ir jūsu komandas? Menedžers ir?
menedžers mums, mums varbūt menedžera funkcijas pilda viena no Krievijas tāda sieviete Ksenija, jā, kur arī strādāja FIBA, bet viņa tur pārtrauca savu darbību ar FIBU un tad mēs uzzinājām, kad viņai ir varbūt brīvāks laiks un mēs uzrunājām viņu, viņa piekrita un viņa mums pilda tādas nu, visādas menedžment lietas. Kas viņa jādara? Ko viņa var darīt? Viņa skatās turnīrus, kuros kad notiek, viņa mums piesaka uz turnīriem. Jā. Tādas lietas visādas jaunumas no FIBA, kas nāk iekšā, viņa mm-hmm. viņam pārsūta mums. Nu tādas Norits, cik šis pasākums ir, teiksim, tā ienesīgs vai piķīgs, kā saka, pie zemi jebkura groza. Cik pelna nu, šajā apritē, šajā tūrē, ja? Tūras fondi kaut kādi noteikti ir. Jūs esat šeit redzēt tur mačos, varat vinēt un izcelt. Jā, jā, jā. Cik jūs izcēlāt par šito pēdējo? Pēdējais superfināls pa pirmo vietu tika piešķirts 60 000 eiro. Dolāri. 60 000 dolāri. Jā, dolāri. Okay. Un kā tad jūs dalat to? Brālīgi? Mēs brālīgi. Bet jā, mums tur ir sadalīti, nu, piem attiecīgi, katram tur procenti, kas saņem. Treners, spēlētāji visi, un mums arī fiziskās sadarbības treners ir Dāvis Fekners ar iesauku Kauls. Jā. Visiem ir iesauks. Jā, mēs un, visi. Un šāds tas, nu, par uzvaru 60, par dalību kaut ko? Neko? Čau? Dalībās? Kā tenisā pirmā kārta izlido? Nē. Tur ir, nu, tur iz... 1, 2, 3? Alfons ir pirmajām piecām vietām. Aha. Pirmajām vietām, piecām, jā. Bet cik tad jānospēlē turnīru, lai varētu mēģināt nu, rēķinus samaksāt? Nē, nu, tāpēc saku, ja tu esi augšā apritē, jā. Tad tu vari nopelnīt. Tad tu vari, tad man, piemēram, nācās izvēlēties starp darbu un 3x3, jo es nevarēju apvienot. Un kur darbu tu uzmeti? Es pametu darbu Aldarī, es biju pārdošanas aģents. O, pārdošanas aģents? Jā, man nācās izvēlēties pirms trijiem gadiem. Aldarī tāpat nenokļūs par pārdošanas aģents. Jā. Nopietna lieta, ko tad tu varēji ietirgot? Jā. Pa ko tu atbildēji? Par alu, protams. Par mežpilnieku vai par ko? Par alderu visu. Par alderu visu. Ok, un tu uzmeti šo pasākumu? Jā, man nācās. Nu, jā, man, es tā kā darbam sākumā lūdzu tās brīvdienas, lai es varu aizlidot, jo tur jālido bija divas dienas ātrāk. Nu, tad sanāca kavē darbu. Jā, kurš tavā vietā strādās? Jā, un man tā arī darbs teica, ka nu, ilgtermiņā nevarēs. Un tad man nācās izvēlēties, jo tad jau mēs nebijām nekādā tur virsotnē. Mēs tikai uzzinājām, kad un es nospļāvos, nolēmu riskēt un es aizgāju uz 3x3. Paldies labi, ka mēs startējam, lai ka es arī varu sev kaut ko nopelnīt. Tā kā. Jā, un mums noteikti īpaši atzīmē ir tas, ka olimpiskās vienības status jau pieminējies arī paredz kaut kādas ienākumas, kas ir ļoti svarīgi. Jā, stipendija saucamā. Stipendija. Jā. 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 To visu liekot kopā. Vai tu esi sapratis, kas notiek šajā sporta veida attīstībā citās zemēs? Jo mēs ik pa laikam redzam, ka jūs ar serbiem tur kaut ko plosat, ja nevarat sadalīt. Kā attīstās tas viss reģionāli? Kuras skolas sāk tur dominēt? Jo Dienislāva bijušie tie vienmēr ir stipri bijuši. Ja, kas tur vēl parādās? Negaidīti? Nē, nu es zinu, ka serbi, nu, es piemēram sekoju sociālā vidē tikai tiem serbiem. Un es redzu, ka serbi attīstās baigi. Pie viņiem brauc visas pa lielam top valstu komandas uz treniņu nometnēm. Arī pašreiz. Arī tagad ir uz turienu aizbraukuši Krievijas delegācija. Tur, man liekas, ka U18, U23 un lielās divas komandas, tā kā viņi tur 20 cilvēku sastāvā ir aizbraukuši Serbiju, un tie tur serbi ir izveidojuši savu treneru kolektīvu, kas atbild pa 3x3 un strādā ar viņiem. Tā kā esmu redzējis, ka tur Japāņi ir braukuši pie serbiem. Nu tā kā visi brauc uz bet var tā tev prātīt? Zini, kā apskaties, kā Dukuram Martinam sanāca ir olimpiskās spēles, ja, ka tur tas mainieks tur sagatavojās, bla, un viss, un tur ir kaut kāds pamats, bet viņš mērķiecīgi gatavojās. Kā tev šķiet, tas 3x3 tāds brīnums var izsprākt? Tagad būs olimpiskā kvalifikācija, amerikāņi atsūtīs superkomandu. FIBA teica, ka tā nevarēs, tāpēc, kad viņi skatīsies pēc ranga. Fibra, tu esi 3x3 rangu spēlētājs. Ja tu neesi rangā, tu nevarēsi ielikt, tāpēc, ka tu esi, nezinu, tur Carmelo Anthony Brālēns. Nu jā, tu nevari. Tu neesi pat top 100 savā valsts rangā, kur tu neesi spēlējis 3x3 un tu pēkšņi ielicirs. Tā FIBA to neatļaus, tā arī viņa teikusi, un tā kā nevarēs tā. Jā. Bet tev ir sanācis kopā ar saviem čaļiem. Es tev varētu saukt arī paldies Andrim Biedriņam par Biedriņa stipendiju, jo Andris Melants viņš ir līdzējis geto basketam un tie favorīti katru gadu nopelna kaut ko. Un tu trīs reizes Biedriņa stipendijas nopelnīs, bijis es Amerikā, redzējis Bronxā noteikti vai kur tur pie Bruklins stāstus par tām ielām un par tiem mazajiem geto, kas tur reāli kapā. Kā viņi izskatītos uz jūsu fonu? Pamēģinājāt? Mēs tur uzspēlējām ar jaunajiem. Tur bija tāds Rukera parks, skaitās pasaulē populārākais. Mēs tur bijām aizbraukuši tieši uz Bronx. Un,
uz mums skatījās ar lielām acīm, ka mēs tur katru Baltijā, jā, atnākuši. Un, bet mēs tur bišķiņ paspēlējam, bet tas jau ir cits, tas nav vairs tas basketbols, ko mēs spēlējam. Tur tā iela kultūra vairāk, jā? Tur tāda, jā, tur jau, tur tas ir vairāk tāds, es nezinu, atnākt un izkauties. Pistoles nolikt malā, uzspēlējam. Tur vairs nav tā taktiskā daļa. Bet ja viņi savākt tos labākos, jūs redzējāt tos čaļus? Tur kaut kas būtu? Grūti teikt. Es domāju, ka, ja mēs spēlētu pret viņiem, es neticu, ka viņi mūs vinnētu vispār kādās 10 spēlēs. Pat tā? Jā. Tāpēc, kad viņi spēlētu vienkārši viens pret viens visu laiku. Nu, nekādas taktiskās darbības nebūtu. Bet 3 pret 3 ir, un ar 5 pret 5 basketbols paliek viena no gudrākajām spēlēm. Nu, tur jābūt. Pirms pasaules tūras fināla tev bija pārliecība. Jūs, laikam, vispār neesat apdalīti ar pārliecību. Jūs tur viss tādu konkrēti. Ja? Nu, te nevar savādāk, ka laikam spēlēt tur, ja nav pārliecība. Bet tu saki, vinnēsim šo pasākumu, vinnējat arī. Nu, ko es uzprasīju tev? A, kā tad romiskajam spēlēm jātiek, jā? Ja? Mājā kvalifikācija. Tiksim. Ā, redz, uzreiz tiksim galā. Tu piekabini. Ja? Nu, labi. Bet, Klau, vēl viena lieta, atgriešoties pie tā sporta veida specifikas. Segumi. Ja. Tīri asfalti? Ne. Kas tur mainās? Kas tur ir? Uz asfalta tiek vai nu tiek uztaisīts koka tā kā skatuve. Jā. Un tad liek pāri tādu, es nezinu, kā tas audums, segums kaut kas tāds, un tad liek plasmas gumijas sakausējumu speciālo, kas ir izveidots tur FIBA sadarbībā. Tas nav tā, ka ir brīvs parka laukums, tur uzliek kaut kādus apkārt sētiņi, ja, ne, tur speciāli. Šis ir tāds standarts segums, kas tur nemainīsies, ja. Tad jūs zināt, ka tāds ir. Jā. Rīgā tāda vieta ir. Rīgā, man liekas, ka nav tāds segums. Nav tāds segums, ir, jūs esat pasaules angļu labākie. Ir parastais kaut kāds gumijs, kas bija getiņā, es atceru, jā. Mēs spēlējām. Tas no manēžas kaut kāds. Kaut gan Ventspilī bija, top gan līga, viņi bija pasūtījuši uz Ventspilu to kortu. Man liekas, ka kaut kas līdzīgs ir Ventspilī. Es nezinu, vai tas ir viens pret viens. Bet tur ir svarīgi bumba atlecienis. Es nezinu, vai tas ir viens pret viens korts, bet kaut kāds korts ir Ventspilī. Tas ir būtiski. Tas ir. Ko? Tas ir labi. Es domāju, ka 3-3 ļoti daudz pilsētas. Var mierīgi attīstīt to. Jā, droši to. Jā. Okay. Mums, man kolēģīt, Agnete, viņa ir, ar Instagram ir uz tu. Jā. Jā. Un viņa ir apskatījusies. Ko tu tur dari? Jā. A, ko tu tur dari? Esmu diezgan... Nebūs kauns? Nebūs jākaunās? Esmu diezgan, kā saka... Pasīvs? Aktīvs. Aktīvs? Aktīvs. Instagram. Tādi. Tā kā man patīk aktīvs. Instagrams, bet vai būs jākaunās diez vai? paskatāmies, lūdzu. Nu, Nauri, turpināsim, jā? Šoreiz arī pieliksim klāt kādu vizuālu materiālu. Iztredzāsim tavu Instagram. Sarunēšu. Pirmajā bildē mēs redzam tevi un milzīgu zīvi. Tā ir līdaka, jā. Bet tas ir mans rekords personīgais, jā. Tiecos bišķiņi pēc lielāka, pēc metra beidzot, bet vēl ir jāmeklē viņas. Cik tur ir? 94 centimetri, man liekas. Bet mērķis man ir tas metrs un virs. Un ko darīja ar to zīvi? Atlaidu apakaļ, protams. Es lielās laižu apakaļ. Kurā vietā? Daugava. Parasti jau makšķernieki neatklāja savas vietas, bet nu. Bet nu. Daugava liela. Daugava liela. Atklāja arī, kā tev citi hobi ir bez makšķerēšanas? Man patīk visi sporta veidi. Man arī viņi padodās. Pludmales volejbols, futbols, tas pats hokejs. Kad ir laiks, es tiešām cenšos izmantot. Un es turpat esmu vairākās grupās, kur pludmales čatu grupās un hokeja grupu čatās. Tā kā. Ja man ir brīvs laiks, es cenšos un izmantoju to. Ir arī jāatīsta nu, taktilās spējas, rokas arī, nu, basketbols vai ne. Tad, nu, kā ar mūziku, teiksim? Man ir materiāls. Ar mūziku, kur es dejoju vai ko? Ā, šitas. Šeit es tikai paeksperimentēju. Bet izstāsts, ka man sanāk, vai ne? Nu, izstāsts ļoti profesionāli. Jā, viss kā nākās. Bija... Vienu roku pie sejas, otru uz pulci. Tā bija pirmā un pēdējā reize, kad es biju pie pulci. Labi, tad to pa hobiju nevar uzstīt. Nevar. Mēs redzam, ka treneris Jānis Rimbinieks pats izcepa kūku. Jā, tas bija skaisti, un tas bija virs un vārds, jo pēdējā pasaules tūrē viņš bieži uzraksta, piedot kādu padomu, kā mans viens no pirmajiem treneriem, un tad viņš uzrakstīja tādu vienošanos, piedāvāja, ka, ja mēs vinnēsim, viņš izceps kūku, un tas ir trenera Rimbinieka hobijs, lielākais viņš hobijs. Cept kūkas, un viņam ļoti patīk tas. Un mēs sarunājām, kad tādas derības, un mēs vinējām, un viņš man piezvan, un viņš saka, ka tu var braukt pakaļ kūkai, kūka ir gatava. Un kā garšoja? Garšoja lieliski, un sieva var teica. Tu arī labprāt gribētu kūku. Jā, diemžēl apēdām. Saki man,
Kuru no valstīm, ko jūs apceļojot, spēlējot, ieteiktu apmeklēt? Puerto Rico. Bet tas bija ceļojums man ar sievu uz turieni, bet tur bija skaisti. Tas nebija spēlējot basketbolu? Tas nebija spēlējot basketbolu, jā. Te mēs redzam, ka tu esi ar Kristo Porziņu. Jā. Jā. Tā, es saprotu, bija kā balva pastāsts. Jā, tas ir tāds geto basket izspēlē visas vasaras garumā Andra Biedriņa dāvāto ceļojumu uz Ņujorku. Un mēs viņu vinnējām, mēs devāmies uz Ņujorku un Ņujorkā spēlēja tolaik Kristaps Porziņš. Un pēc spēles, jā, viņa brālis mūs uzaicināja tādā fanu zonā, kura var sagaidīt spēlētājs. Mēs sagaidījām Kristapu un aprunājāmies un uztaisījām bildi. Tas bija fantastiski. Šeit viņš mums neizstāst tik daudz garāks par tevi. Jā, īstenībā. Tas bija tas pirmais vizuāli, ko es pamanīju. Jā, varbūt tad viņš nebija tik garš. Neapnika jau, ka trīsreiz vinnēji? Nē, tāpēc, kad mēs... Varbūt mēs lidojām uz Ņujorku, bet pēc tam mēs atbraucām arī blakus tās pilsētas, Filadelfiju, Vašingtonu. Un trešajā reizē, protams, mēs vairs nebraucām uz Ņujorku, jo tad pats Geto Games brauc uz Filipīnām. Uh-huh. Vai taisīja kaut kādu projektu ar Filipīnām. Tad mēs devāmies līdz turien. Uh-huh. Nu, un šis ir tāds jautājums. Kā jūs sadzīvojat ar Lasu? Mēs labi sadzīvojam, jā. Protams, Kārlis ir jaunākais. Viņš ir tāds dedzīgs, tāds... Bet mēs varbūt, zin kā, mēs dzīvojam atsevišķās istabiņās. Es dzīvoju ar Agni un Edgars dzīvo ar Kārli. Mums tāda tā kā vienošanās, kad divi katram vecējiem ir jāpaņem viens jaunais. Ā, nu ļoti savā labi. Savā paspārnē. Un tā kā viņi mūs tur grožos. Tā kā, un. Bet ar Kārli mēs saprotamies labi un laukumā pat labāk. Acīm redzami. Un pēdējā... Atālā mēs redzam brokastis, jā, pareizi. Jā. Kas tās ir par brokastīm? Jā, tās bija brokastis turībā. Mums tur notiek treniņi regulāri. Mm. Bet Jelgavas sportskolas jaunie džeki, jaunas līgas, tā kā uzprasījās pie Edgara, Edgaram Krūmiņam, vai viņi var atbraukt līdzi pie mums patrenēties. Mm. Edgars aprunājās ar treneru, treneris piekrita. Un tad mēs aizdējām kopīgu treniņu un džekiem ļoti, ļoti patika. Pēc tam, protams, mēs visi, kā sportistiem kārtīgiem, ir jāpēd brokastis, aizdējām mazos brokastīs. Jā, tāds fejns pasākums bija. Tāpēc kūciņām vairāk izstāstnēs pēc kārtīgām. Būciņas? Nu, tur jaunie ir paņēmuši kūciņas. Profesionālie nav nevienam kūciņu. Labi. Nu, es likšu tev mieru. Paldies tev, milzīgs. Paldies tev. Jā. Un skatītāji, mēs dodamies reklāmā. Ko viņš jo uztrenē? Koordināciju. Jā, un adaptāciju smadzenēm pie sarežģītām kustībām. Sarežģītas situācijas? Jā. Nu, man visa ģimene un vecvecāki bija sportisti. Un varbūt tajā savā nedzirdīgo sportā, bet viņi visi bija sportisti. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt. Tā ir līdera, jā. Bet tas ir mans rekords personīgais, jā. Tiecos višiņi pēc lielāk, pēc metra beidzot, bet vēl ir jāmeklē. Iedomājieties, hokejistiem pašatdevi. Jārunā par to, ka viņiem beidzot, ka viņi spēlē ar pašatdevi. Tā ir profesija, veči. Ejiet laukumā spēlējiet. Mēs turpinām sarunu ar pasaules 3x3 līgas vai virziena superzvaigzene Nauru Miezi. 3x3, tas ir basketbola paveids. Var teikt, ka neesi cits sportveids. Ne? Mēs vēlreiz tā kā pasvītrot to cits sportveids. Nu jā, nu nav tas pats. Nā. A kur jūs sparingu partneris varat atrast? Latvijā, ja jūs esat tik labi. Jā, nu mums ir sparingu partneri, BS sastāvs, kas arī Olimpiskā vienībā ir. Jā. Otra komanda, 3x3, kas sevi labi parādīja Eiropas spēlēs, mm-hmm. Jā, kas notika Baltkrievijā. Tas ir Roberts Pāža, Mārtiņš Steinbergs, Armands Senkāns un Armands Ginters. Jā, tāds, ko tu saki? Četroti. Ko tu saki par šiem? Labi džeki, labi spēlētāji un jāsaka paldies, kad viņi ar mums trenējās, jo ja nebūtu viņi, tad mums tādi īsti sparingu partneri vairāk nebūtu. Nu,
Mm-hmm. Būtu jāmeklē kāds cits pats. Bet... Vai viņiem tiek dots arī uzdevums spēlēt kā serbu vai spēlēt kā leišu? Vai, nu, kaut kādas tādas moduļas vai modeļus izspēlēt, ka Feldmans treneris saka, zin kā, viņš tagad pret šiem noplosieties tā. Ir kaut kas tāds? Nē, varbūt tā konkrēti nē, bet ir varbūt tāds, ka jā, ka treniņos viņiem iedod sastāvam kaut kādu sadarbību, mm-hmm. kur spēlē serbi, un tad viņiem pret mums tā sadarbība ir jāspēlē visu laiku. Mm-hmm. Bet viņi ir gana meistrīgi, kad mums jau nav kā saka, tik viegli arī pret viņiem spēlēt. Mm-hmm. Un katrs treniņš ir kaulā, kā saka, un ļoti labi, ka tā džeki. Nors arunā ar tevi, es nevaru paiet garām lietai, kas ir tavu dzimtu skārus, tavu ģimeni, un liktenis tā ir nodarījis, ka vairākās paudzes jūsu dzimtā ir kurlmēmiem. Un jā. Faktiski tu arī esi piedzimis tēvam mātei kurlmēmajiem, kā cilvēks, kuram jāredz šī pasaule, jādara kaut kas. Tev ir paveicies, var teikt, vai ne? Cilvēki, lai saprot šo. Jā, nu, to es esmu teicis bieži, kad man ir tā dzirde maņa ir dota, un kas nav varbūt manam vecākiem. Tā kā, jā. Tajā pašā laikā dzimtas kokā mēs arī varam atrast, un tu noteikti labāk zini, tas spīts, ja, tā centība, tā atļaušanās, uzdrīkstēšanās ar visu to, kā liktenis ir ierobežojis šos cilvēkus. Ja. Nu, vecmāmiņa ar tur sportista, viens tētiņš sportista, mamma tētis sporto, kā traki, vai ne? Jā, nu man visa ģimene un vecvecāki bija sportisti, un varbūt tajā savā nedzirdīgo sportā, bet viņi visi bija sportisti. Mm-hmm. Un raksturziņā droši vien, ka nu, kaut kādos brīžos, ka kādam ir kāds vājums no tās augtajiem parastajiem čaļiem, tad tev ir droši vien ļoti daudz nozīmīgs pārdoms par to, veči, kas ir vājums, vai ne? Nē, nu, protams, ir arī man tas vājums, nav jau tā, ka esmu tur baigais dzelzs, bet jā, nu, tas viss, kam esmu gājis cauri bērnībā un tā audzināšana man ir savādāk, citādāk bijusi un mm-hmm. varbūt tas man ir devis arī sportā to, pēc kā es laik tiecos un kad es ieķeros, tad es nelaižu vaļā, es gribu to un cīnos par to. Un ko tu teici, mamma saka, kurā tu esi iedzimis no tieksim, tā sparīgumā un talantā, jo nu, tie metieni, kas ir sanākuši beigās, bez talanta tur nekā. Jā. Ko saka? Senču varbūt nesaka, kad kaut kādi baigie tur, ka esmu līdzīgs varbūt tur kādā raksturā mamā vai tētī, bet pēc tādām kustībām visām esmu ļoti līdzīgs tētim. Ā, nu redz kā. Bet ir jau parasti sportistiem arī otrs tētis, un tas ir treneris. Jā. Jā. Jā, mēs redzējām bildēs treneru Rimbenieku, un tur viss cieņa, viņš ir savā roda lielmeistars Latvijā. Savukārt, tev laikam jāsāk ar Andri, jā? Jā, mans pirmais treneris, Andris Eglīts, jā, kurš man vispār parādīja. Ko viņš iedeva tev? Es domāju, to interesi par to sportu, jā. Sākot ar to jau, kad, jo mans draugs aizvedis pirmo treniņu turienu, man uzreiz iepatikās. Un, mm-hmm. Man uzreiz arī, kā arī treners Andris Eglīts teica, man uzreiz arī padevās viņš jau no sākuma. Nu, kad es biju maziņš, man vecāki teica, ka es pat bumbu driblēju visu laiku. Nu tā, kad es jau tad jau mācēju driblēt. Un, kad jau pirmajos treniņos man pat nebija jāmāk. Bet tev jau arī cits sporta veidi patīk, un ja tā ir ķekava, man uzreiz prātā nāk, tur ir hoķis, tur ir floorballs. Kāds tur basīts, jau veči? Jā. Un tev koordinācija ir, tu to visu dari, kā tu nonāc līdz tam, vai kā tu neieji vienam floorball zālē? Jā, jo es teikšu godīgi, ka es trenējos vienlaicīgi tajos visos trijos sporta veidos – basketbolā, futbolā un floorballā. Jā. Es pat gāju katru dienu uz citu treniņu. Trīs treniņu dienā gadrīz. Jā, nu tur tā, ka es gāju katru dienu un, protams, floorbola es ātri vienu noliku malā, tāpēc, ka tur es nevarēju, es sāku jau vairs bastot skolu un, nu, kā saka, mācības noliku pavisam malā. Jā. Es nevarēju apvienot, tad noliku floorbola malā un tad trenējos abos sporta veidos, futbolā un basketbolā un tad arī futbola treneris pats Andris Vihards, kas ir tagad meta, jā. Tajā laikā viņš man pat lika izvēlēties. Nu, nevar trenēties. Vai nu vai? Jā, un viņš man lika izvēlēties, nevis treneris Eglīts, kuru sportu veidu. Man treneris Andris lika izvēlēties nopietni. Un es pat neapspriedos ar vecākiem, vai ko es vienkārši izvēlējos basketbolu. Laikam, es nezinu, tas man vairāk patika vai kaut kas tāds. Un, mm-hmm. un jā, un tad arī sākās tās visas nomets pie Andra Eglīša un pie trenera Rimbenieka.
Jo rimbinieku gadījumā man īpaši jāpaskatīt tas, ka to es savā ziņā esmu nodarījis arī pāri, jo viņš ir tas, kurš liek cilvēkiem ne tikai spēlēt basketbolu, bet arī mācīties. Jā. Ja? Un tev arī bija tāda vajadzība, respektīvi no viņa puses. Jā. Viņš izteica tādu vēlmu, tu viņu piekrāp. Jā, es mazliet viņam darīju sāpīgi, jā. Jā. Un mums arī varbūt pazuda tas kontakts uz laiku. Viņš bija apvainojies manīm un tā, jo, nu, treners Andris Eglīts man iemācīja varbūt to mīlestību par basketbolu, nu, tā simpātijas, bet pie trenera Rimbinieka, tur viņš mēģināja izaudzināt par cilvēku. Tajās nometnēs bija disciplīna, tā kā armijā. Nu, mm-hmm. Tur mīnus viņš lika, tur gultē jābūt sakārtotai katru rītu. Viņš audzināja kā cilvēku. Kārtība. Kārtība. Elementāra jā, kārtība. Jā, varbūt tur ne konkrēti basketbolists, un arī pēc tam, kad jau gāja skolas, viņam bija svarīgi katru reizi atnest liecību un tādas lietas. Un pēc tam man nācās stāties, nu, bija vēlme stāties augstskolā, viņš man palīdzēja saistībā ar LSPA, augstskolu, visu tur dokumentus iekārtot. Un es mazliet piekrāpu, jo tad nāca man pirmais profesionālais līgums 5-5 basketbolā. Un tad es nolēmu riskēt atkal, es laikam man patīk riskēt. Es dzirdu nožēlu mazliet. Nu, ko? Mācīties nav nekad par vēlu, bet lai tagad saņemtos mācīties augstskolā, es domāju, man būtu ļoti, ļoti grūti. Un tas bet, nav sapnis, ko vajadzētu tā kā piepildīt? Pagaidām es neesmu par to domājis, bet es zinu, ka vai toreiz, kā jūs sakat, vai tā ir nožēla. Es nekad nenožēloju, ko, bet toreiz varbūt man vajadzēja izvēlēties. Vajadzēja paklausīt treneri. Vajadzēja paklausīt treneri, kas man audzināja kā cilvēku. Mm-hmm. Atgriežoties tagad pie tā lielā notikuma, kas mūs sagaidina. Sarkana Tokijas olimpiskās spēles notiks, to mēs arī varam tikai cerēt, vai ne? Kā jūs varat sagatavoties, kā jūs varat plānot to visu, jo fiziskā forma ir kaut kādā mērā jākustina. Jā. Jā. Nu, kā jūs to varat izdarīt? Ne jau pie datorspēles. Jā. Jā. Nu, mums ir treniņi, mums ir regulāri treniņi, mums ir katru dienu. Vismaz viens treniņš, ir arī dienas, kad mums ir divi treniņi. Treniņi notiek parastajā basketbola zālē, kā visiem 5-5 basketbolistiem. Fiziskā sagatavotības treneri strādā ar mums. Bet tagad tā plānošana līdz Tokijai, tas ir trenera darbs, olimpiskās vienības dārstiem darbs, fiziskās sagatavotības treneriem darbs, un viņi plāno tagad to grafiku. Kā līdz, konkrēti tagad mēs plānojam līdz mājām, kur notiks apmācības. Un būs viens turnīrs? Svarīgi. Jūs liekat uz vienu turnīru? Jā, mēs liekam vienu. Jā. Un ir jāuzvar turnīrā? Ir jātiek trīniekā. Trīniekā? Jātiek trīniekā. Mm. Nu, tas ir gan viegli. Es tā domāju. 20 skatoties komandas. Uz jums, kā jūs dragājat. 20 komandas. Bet tur ir 20 komandas. Jā. Jā. Un viņi visi domā, ka viņi ir pelnījuši spēlēt olimpiādē. Jā, un es domāju, ka tur būs ļoti spēcīgi. Nauri, es došu savai kolēģei Agnetē atkal vārdu. Neiromuskulārā... Ak, Dievs. Neiromuskulārā... Nu, es pat nevaru izlasīt, kas tas tāds ir. Tu vispār saproti šo vārdu, kas ar ko tas varētu būt saistīts? Ar muskuļiem noteikti. Ar muskuļiem. Ar nerviem. Kaut kas tāds, nu kaut kāda nerviem tam līdz. Jā. Tu tam cik lielu uzmanību pievērsi? Ir kaut mikrotraumas, ir visādas lietas. Ir mikrotraumas, bet es uzticu to speciālistiem. Speciālistiem, nu Agnet mums arī speciālists. Agnet nāca stāstī. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Nu, lai atbildētu jums uz jautājumu, kas ir neiromuskulārā kontrole, adaptācija, ir vienkāršs veids, kā to pateikt, ir ļoti sarežģīts. Varbūt es varu nolasīt sarežģīto. Varbūt tu pasaki, kāpēc tu roku tur uz bumbu, kurā ir ūdens vai viskijs vai alus? Tu man tagad izsitīsi, nē, tur iekšā noteikti nav viskijs, jā? Jā. Es ticu, ka tas ir kāds ūdens ar krāsu, bet tas nav tas, kur es gribēju pa... Nu, īsāk sakot, jā, Armand, neiromuskulārā kontrole, sarežģīta neapzināta, trenēta muskuļa atbilde uz signālu, kas ietekmē dinamisku locītavu stabilitāti. Latvijas pasaka to. Var sakot, ķermens reaģē. Jā, bet kur tas joks ir, jā? Tad, kad mums ir smagums vienkārši, tā kustība ir vienā plaknē, viņa vienkārši, bet ja viņā iekšā ir šķidrums, jā, tad tu, tavs ķermenis nezin, kur nonāks tā bumba. Nauri, tas ir tā kā līdzīgi, tu stāstīji, ka tu paņēmi no mazākas uz lielāku, tev, o, mutu vaļā, nu, kaut kāds signāls, pierod, ne? Pierod viens bumbs, tad jā, tu pierod, citu, tad... Bet tas ir tas pats, ne stāsts, tu pierod pie viens bumbs lielāka bumba, ujo, haidik, cik smaga, cik liela.
Nu, tur tur vairāk taktilās izmaiņas. Te tas jociņš, ka tas virziens ir neparedzams. Līdz ar to tavs smadzenes nezina, kur tas būs. Šķidrums griežās. Un... Jā, tu vairāk pieslēdzies ar smadzenēm, un tavs ķermenis nezina. Ko var darīt? Kāpēc tu stāvi? Kāpēc tu neliec lietā to visu? Wow. Nu, kas tas bija? Kāda ir emocija? Smaga. Bija viegli noķert? Jā. Nu, skaties ar man diezgan nedam, ja? Tūs metiens. Nu, it kā ir dīvaini. Bet ir dīvaini. Ko? Ir dīvaini. Ir dīvaini, jā. Nu, kur dīvainība efekts? Dīvainība efekts tas, ka tu vairāk izmantoji pirmkārt tādam pirkstu galus, jā. Un piemēram, tad, kad trenažieros, jūs trenējaties arī trenažieros? Protams. Nu, lūk, trenažieros ir viena plakne. Tu vai nu velc uz sevi, visu laiku uz sevi, vai arī, nu, kāds ar rokas. Šeit atkal tā kustība notiek vairākās plaknēs. Es Naurim varētu pamest viņu tur. Ja, kur gribētu, un viņš tas švinguliens, tas šķidrums, viņš tā kā liek tev bišķiņ to līdzsvaru saglabāt tajā mērķinā. Koordinācija kaut kāda, jā? Jā, līdz ar to tā kā saslēdzās cits muskuļu šķiedras, un tu mēģini noturēt to balansu. Un tas ir tas izmaiņas. Tas nav tas statiskais, ir tāds dinamiskais kustībā. Un ko viņš uztrenē? Koordināciju. Jā, un adaptāciju smadzenēm pie sarežģītām kustībām. Sarežģītas situācijas? Jā, es pateicu. Vai ne? Jā. Jā, labi. Jā. Nu, lūk, jo sportistiem viņi kustās nu, visās plaknēs neparedzamas situācijas, neparedzamas kustības. Vai uz šīm bumām var gulēt? Jā, protams. Vai uz šīm bumām var gulēt arī? Es domāju, zin kā, nu, uzguļās kaut ko tur masē, vai tas ir tikai mētāšanai vai cilāšanai? Nu, tu jau zini, var arī ar mīklus rulī, jā, kā tas mācīs. Nē, jā, bet es to prasu. Principā šis vairāk cilāšanai. Vairāk šis cilāšanai. Mēšana augšā virs rokas, šādi, ar kājām turot to bumbu, taisot presītes. Būs uzreiz cits jociņš, jo pastēs, ja? Šis bumbas var ielikt arī šādā tā kā stienī. Tiešām, jā, stienī. Un tad ar to taisīt pietupienu. Un sajūt tādi, ka tu divus un tur jā, spāņus tur līdzis, vēl mēģini noturēt. Jā. Viņi tā kā tev vēl uz savu, un tu ar visu ķermeni kontrolē. Aha. Tas ir pilnīgi cits. Tev saslēdzās visu smadzenēs pilnīgi savādāk. Mm-hmm. Un arī tad, kad nu, pēc traumām ja, kaut ko sastiev, kaut ko saplēš, kaut ko ieplēš, tad arī uzreiz pazūd tas kontaktiņš tā kā smadzenēm. Jā. Un lai tas kontaktiņš būtu uztrenēts, ir tieši šāda veida treniņa. Klausies, vai tas nav tas par daudzveidību, ka tu iegūsti, nu, teiksim, unikālākas spējas? Jā, un tieši tas reakciņi, viņš, tā ir kompānija, viņiem tik daudz inovatīvu lietu. Dzirdi? Es pirmo reizi redzu šitādu trenažieri. Tā var saukt viņu. Var tas, inventārs, jā. Inventārs. Nu, inventārs. Jā, inventārs. Jā, inventārs. Un tiešām es iesaku pamēģināt. Es ticu arī, ka tuvā nākotnē arī viņš atradīsies arī olimpiskā vienībā un visur citur. Ja jau nav. Ja jau nav. Jā, bet viņa skapī būs. Redzies, viņš jau ieķērās. Ieķērās nelaiķi. Tavā jā. Skapī. Manā skapī, draugi. Mm-hmm. Nu, lūk, nu, tad, jo, kad trenējās, sākumā sāk ar lēnu, tad ar ātrāku kustību. Vieglāku, tad sarežģītāku, un tad ar atvērtām acīm, un tad ar aizvērtām acīm. Tas saucas tā neiromuskulārā adaptācija, ka tavs ķermenis ir gatavs dažādām kustībām, dažādās plaknēs neparedzami. Jā? Jā. Šie treniņi notiek dažādās vidēs, arī lai stimuli ir dažādi. Nu, lai Nauris varētu noreģēt gan karstā, gan augstā, gan kad skrien no turienes, no šiturienes, no visurienes. Tas ir baigi tuvu jūs pasākumā. Jā, mums ir ļoti tuvu. Ļotu. Vispār šitā jo tur ir snaika dinamika, un tur arī ir tā sajūta. Mājiņus, laikas jā, uzbrukumi izskatās. Jā, viņam jāsaklabāja stabilitāte, bet, nu... Ei, sastājāties aplītī un padodat būm vienam viens otram. Jā, šitādu pamesti pilnīgi citādāk nekā, jā? Jā, jā. Nu, ko? Tā kā tā. Pieliekam punktiņšim? Pieliekam punktiņšim. Taču viņa gadījumā es gribu likt daudz punktu, jo tā līda, kas Daugavā tika noķert un palaist vaļā 94 centimetrīgā. Kur notiks olimpiskā kvalifikācija pilsētā? Austrijā, Grats. Nu, lūk, Grācā. Tu arī to savu rekordu arī nolabos. Pēc tam, ka būs izcīnījis kvalifikāciju olimpisko, ja, rekords, līda, nu, vienalga, kur zīve, bet tas lielāk par 94 centimetriem. To mēs tev arī novēlam. Nauris Miezis pasaules labākais 3x3 basketbolists, nāpvainojot nevienu no tavas komandas, vai ne? Droši. Paldies tev par sarunu, Agnet, paldies tev, ka piedalījies. Paldies. Ar labvakar. Ar mani, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.